nogalījumā ieslēgtos vīriešus. Policija šobrīd meklē 4 aizbēgušos laupītājus. Tuvojoties Ziemassvētkiem un gadamijai, pieaug pieprasījums pēc karnevāla tērpiem. Vislielākā interese tradicionāli ir par sarkanajiem salaveču kostīmiem, kā arī pieskaņotiem bērnu un dāmu tērpiem. Tomēr korporatīviem pasākumiem un vecgada vakara svinībām draugu lokā pieprasa arī tematiskus tērpus, piemēram, pirātu, havaju stilu un citus. Viena no populārākām tematikām ir 20. Gadu to saucamo gangster stilu. Nu, piemēram, sieviešu kleitas ar kaut kādām cepurītām, jā, ar kaut kādiem aksesuāriem. Gangsters vīrietis izvēlas štrumbants, populārākā lieta, kakla saitīta vai šaulīta. Ļoti populāri ir parīšu kostīmi. Nu, viens no piemēram ir hipiju stila kostīmi, kas ir priekš vīriešiem un sievietēm. Uzreiz pārītis var uzvilkt. Tikmēr bērnu kostīmi tradicionāli saistās ar priekšnesumiem dažzos un skolās, kur atspoguļo latviešu tautas pārsakas. Tātad pārstrāvi pieprasa dažādu meža zvēru maskas un kostīmus, kā arī aktuālo filmu un multfilmu varoņu tērpus, piemēram, Batmanu, Supermanu un princesi Elzi. Vairāk par šo stāstīsim šovakar ziņās 8:00. Vācijā kādā mājoklī ģimene pašai to atzīstot nedaudz pārlieku aizrāvusies ar Ziemassvētku rotājumiem. Viņu dzīves vietā dāvanas varēja slēpt zem 100 svētku eglītēm. Vairāk stāsta Ģirds Krāsteņš. Lai gan no ārpuses Tomasa un Suzannas māja neizceļas ar pārlieku lielu rotājumu daudzumu, ienākot iekšā pavērs pavisam cits skats. Varētu teikt, ka viņu miteklī eglītes ir visur. Dažādās telpās pat 100, gan lielas, gan mazas Ziemassvētku eglītes. Tās izrotātas ar spīdīgām lentītēm, zvaniņiem un vairāk nekā 16 000 bumbiņām. Precētajiem pāriem tā ir kā kolekcija. Viņi norāda, ka viss sācies pamazām, taču tagad pošanās svētku laikam aizņem aptuveni 8 nedēļas. Man vienmēr patikuši Ziemassvētki. Skaistie mirdzošie rotājumi, bumbiņi, seglītes, ornamenti. Sākām ar parastu eglīti viesistabā, kā jau visi. Taču tad iedomājāmies nolikt vienu egli arī gaitenī, virtuvē un pēdējos 5 gados nonācām šeit. Tomas un Suzāna sāk plānot rotāšanu jau rudens sākumā, visbeidzot līdz Ziemassvētkiem izrotājot visu māju. Neskārt viņi atstāja vienīgi savu guļamistabu. Tā esot vienīgā vieta mājā, kurā varot nedaudz atpūsties no lampiņām un spīdumiem. Trešdienas naktī pārsvarā būs apmācies laiks, gaidāms lietus un sniegs valsts centrālajā un dienvidu austrumu daļā vietām sniegs stipri, dažviet iespējama migla. Naktī dienvidu rietumu vēju, kurzemē rietumu ziemē rietumu līdz 9 metriem sekundē, piekrastē brāzmās līdz 16 metriem sekundē, temperatūra naktī būs -3 + 3 grādi. Trešdien dienā pārsvarā apmākušās debesis daudz ir gaidāmi nelieli nokrišņi un arī dūma, kas ziemeļu vējuši līdz 8 metriem sekundē, kurzemes piekrastē brāzmās līdz 13 metriem sekundē, dienā gaisa temperatūra būs 0 + 5 grādi. Ar to arī izskan LNT dienas ziņas. Turpmākajos ziņu izlaidumos bez 10:06 vakarā un LNT ziņās 8:00 vakarā par šiem un citiem notikumiem jau plašāk. Visu labu! We'll be right back.